pastāstīt, kāda ir šī nedēļa. Šī ir trešā diena, kad mēs esam šeit, tieši Meža parkā. Man liekas, šodien ir tas, kad nu visiem viss ir nokritis, tā ikdiena vispār kaut kur aizmaldījusies tālu, tālu. Bet te ir tā, ka trīs dienas tu esi malis to, kas tev ir iekšā, kaut kur dziļi, dziļi un cēlis augšā. Un man ir saules brilles, protams, primārais ir pret sauli, bet ļoti bieži, kad saule arī nespīt, tad es viņus tā nolaižu, jo... Nu, tas, kas tur gadiem iekšā ir sakrājies, nāk ārā. Nu, es nezinu, kā būs koncerts, tad saules brilles nelikšu. Tā kā, tur būs slapja vieta no manas, man liekas. Bet nu, fantastisks emocijas, fantastisks. Labdien, kungi! Nu, kas tad? Vai tad grāmatas vajadzīgas? Vai tad visas dziesmas nezinām no galvas? No matiem. Dziedam no matiem. Visādam gadījumam tomēr nodrošināties putniņus. Putniņus ķeram vajadzīgi putniņi, lai zinātu, kā sākas meldiņš. To kārtību, kā iet un tā, to ir no grāmatas. Bet tā jau mēs domājam, ka mēs esam stabīli veči. Kā mēģinājums? Vai jums vispār tāds ir vajadzīgs? Nē. Nebija vajadzīgs, mums nebija vajadzīgs. Mums vajadzīgs koncerts tikai, un lūdzu, mēs ejam no kuģa uz balu, uzreiz. Mēs esam gatavi. Nu, izskatās pēc apģērba, ka plus 35 grādi. Tur visi 40 augšā. Jā. Tieši žēlīgs. Spīd viss. Vakarīgi meitenes ar mani bildējās, starp citu. Jā, tiešām. Kāda ir tā atmosfēra tur iekšā? Tu, nu, tas vēl nekas. Jāgaida tā kulminācija, kas notiks rīt. Nu, sagaid, kā mēģinājums šodien? Nā, ļoti vieglas, vienkārši. Pāris kustības, kur jāaiziet ārā, un viss būs beigts drīz. Jūs dziedāsiet līdz ar? Jā, protams. No kurā brīdī jums būs jāuzstājas? Sākumā un pašā finālā. Ko pa vidu darīsiet? Dziedāsim, jūtīsim līdz pārējiem. Būs acīm redzot tas, kas vēl nekad nav piedzīvots. Jā? Jā. Vai var atklāt kas? Tādas sajūtas, kuras ir tikai vienreiz mūža. Daudzos dziesmu svētkos bijis, nu, visi jau viņi interesanti. Biju tādā reizē, kad diriģentu Gaili uzsauca nu, nodziedāt gaismas pili. Tas bija tāds lauziens sabiedrības nostājā. To mēs pārdzīvojam tur augšā stāvot. Pasaka godīgi, cik reizes ir sanācis apraudāties tā no sirds. To nevar saskaitīt. Nu nopietni ir tā, ka nu, es liekas, pašam brīžiem tā cēlu, ka kaut kas man nav ritīgi. Jau nav jau gluži vēl tas vecums, kad jāraud pie, kad maz bērnu ieraugot. Bet nu regulāri, jo nu, to jau nevar izstāstīt. Nu, kad uzkāpju tribīnē Edgars Račevskis un visa estrāda sastings. Nu, nekas nav jāsaka. Un ir klusums, un viņš paceļ rokas, un tev liekas, ka viņš nu, jau... Es nezinu, vai tā ir labi teikt, bet tā sajūta, ka viņš jau gandrīz no mākoņa maliņas diriģē mūsu tev uz debesīs. Un to nevar izstāstīt. Nu, to var tikai piedzīvot. Un esot šeit stundā mokoties, kaifojot, priecājoties līdzi, to nevar izdarīt, ieskrienot uz pusstundu estrādē. Lai Dievs dod pēc mūsu paudzē tādu svētkus piedzīvot. Es negribu sasolīt, bet man liekas, tas būs, nu, tas visiem mums būs liels pārdzīvojums. Būs skaisti. Dāmas un kungi, atliek vien teikt, sanāciet, sadziediet, sasadancojiet. Tiekamies Meža parkā un Latvijas televīzijā.